Neapskaužama situācija. Negribētos būt darba devēja vietā, saka RTV ziņu dienesta intervētie eksperti. Pretrunīgi nostāja vakcinācijas jautājumos var sašķelt pat vissaskanīgākos kolektīvus, kuros līdz šim nekas nav traucējis kopā strādāt, lai sasniegtu uzņēmuma mērķus. Risinot strīdus, labā pieredze jāpatur prātā un jāsāk ar cieņpilnu sarunu, iesaka speciālisti. Darbiniekam droši vien būtu vērtīgi uzdot jautājumu, kā tu redzi, turpmāko savu darbu šajā uzņēmumā. Tu man esi vērtīgs darbinieks, es gribu, lai tu strādā, es respektēju tavu vienu vai otru izvēli, bet kā tu redzi, ko mēs tagad darīsim? Iespējams, nevienmēr domstarpības izdosies atrisināt. Tomēr var gadīties, ka sarunas laikā arī darbinieks piedāvā kādu vērtīgu risinājumu. Ja saviem spēkiem strīdus par vakcināciju pārunās neizdodas atrisināt, palīgā var aicināt starpniekus. Varbūt ir iespēja piesaistīt mediātoru kādu, jo mediātori tie cilvēki, kas tā kā ir apmācīti divu atšķirīgu viedokļu vai pušu viedokļu saskaņošanā, tā, lai abas puses būtu vinnētājs, jo es domāju, ka darba devējam tiešām, viņš jau nav ieinteresēts kādu sadusmot vai tiešām uzreiz atlaist, tikai tāpēc, ka viņš nav vakcinējies, vēl jau vairāk, ja darba roku trūkst un ja cilvēks ir augsti kvalificēts. Izskan arī viedoklis, ka darba devējiem situāciju atvieglotu skaidrs likumiskais regulējums par to, kā organizēt darbu izteiktas konfrontācijas apstākļos. Taču jau agrāk Latvijā bijuši lieli visu sabiedrības ceļoši jautājumi, kas no šodienas skatpunkta vairs nešķiet iemesls, lai nevarētu kopā strādāt. Jau ir pagājuši vairāki gadi, bet ir bijis valodu referendums, kad arī sabiedrība sašķēlās divās daļās, un katra puse varbūt bija savās pozīcijās. Man tāpat bija jāmeklē kaut kādu kopsaucēju un spēju sastrādāties. Gāja laiks, tas varbūt aizmirsās. Secinājums – risinot strīdus darbinieku vidū, jāmeklē kopīgais, nevis jākoncentrējas uz atšķirīgo, uzsver eksperti. Zane Eniņa, RTV.